Oh, triālists. Jānis ar meiteni un... Sagaidām ar aplausiem, Jāni! Riteni? Ir ritenis arī, riteni. Jā. Ir arī līdz. Jāni! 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 Aiziet, Jāni, uz priekšu, parādi, ko tu māki! Es esmu kā viņš uzlicis. Papildus līdzekļi, jā? Mhm. Jāni, tu esi gatavs, jā? Pamāj ar galvu, ka tu esi gatavs. Ir, jā? Skatītāji atbalstam Jāni! Labvakar, labvakar, Latvija! Es šo braucienu vēlu jums visiem un īpaši savam tētim. Apsveicu viņu dzimšanas dienā, lielajā jubilē. Aplausus viņam! Pēti, turies! Tu esi vislabākais! Paldies, Jāni, tu arī esi vislabākais un viņa.